Kad mēs esam Es jau izgājuši, labi. uzslēdzu. Tūlīt Nu, esmu. labi. Esam live. Esam laivā. Man gan vēl neparādās. Čau visiem. Čau visi, sveiki, sveiki. Pieslēgsies. Gaidīsim, kad vairāk cilvēku varbūt pieslēgsies, jo mēs šodien esam ļoti precīzi, kā solījām, 12:00. Esam izgājuši laivā, trīs cilvēki. Juris ir Jaga, Kristīna Apaļā un es Vineta Vanaga. Un šodienas mūsu tēma, par ko mēs vēlamies runāt, ir mūsdienās ļoti, ļoti aktuāla it sevišķi jauniešu vidū. Un tas mani ļoti pārsteidz, ka tieši jauni cilvēki šobrīd saskarās ar tādu problēmu kā vegetatīvā distonija. Un vegetatīvā distonija, kā es ar viņu varbūt esmu saskārusies, varbūt īsumā pastāstīšu, jo manā dzīvē pirms vairākiem gadiem, tas bija gadus 12 atpakaļ, manam vecākajam dēlam, kuram toreiz bija 18 gadi, ļoti sacēlās asinsspiediens. Ļoti pacēlās asinsspiediens tā, ka pilnīgi bija jāved viņš ar ātriem uz slimnīcu un jāmeklē cēloņi, kas par lietu, kāpēc viņam tik augsts asinsspiediens, viņš gulēja arī slimnīcā uz izmeklējumu. Un tā arī viņam neatrada to iemeslu, izrakstīja viņu no slimnīcas, norādot, ka visticamāk iemesls ir vegetatīvā distonija. Principā palika neskaidrs, no kā jaunam puistim, 18 gadu vecumā, sportiskam, kustīgam, aktīvam, var būt vegetatīvā distonija. Un šis jautājums palika tāds neatrisināts, bet pats beidīgākais bija tas, kad viņam nāca virsū šīs te lēkmes, šīs te panikas, šīs te asinsspiediena augstās svārstības. Un man toreiz arī bija liela neziņa, un es sapratu, kad man biedēja pašu tas, un, protams, bija liela uzticēšanās medicīnā, un vērsāmies pie mediķiem, un tas, ko viņam nozīmē, tie bija antidepresanti. Un, protams, ka tenī mirklī viņam palika vieglāk, viņš tā kā atguvās, jā, bet viņš tos antidepresants nolietoja 3 gadus. Un pa šiem 3 gadiem viņš ļoti mainījās. Principā viņa psiha ļoti mainījās, jo viņš kļuva pa tādu kā dārzeni, man gribas teikt, nu tāds nejūtīgs ķermenis, apātisks, kurš nereaģē uz ārpusu, kuru liekas tāda dzīve paliekās krāsās, plus viņam ļoti mainījās fiziskās formas, viņš ļoti apvēlās, un viņš teica, mamma, es jau tā neko neēdu, ja? Kāpēc man tas svars nāk klāt? Un es savratu vienu, kad ja papētot antidepresantu blaknes, tad viena no blaknēm arī bija šis te liekais svars. Un es redzēju to, cik viņš ļoti bija nomocies ar šo te visu zāļu lietošanu, jo viņš gāja pie psihiatra regulāri. Un es teicu, nu, ja tu gribi, tu var tos antidepresantus noņemt. Viņš teica, es gribu mammu, bet man dakters neļauj. Es saku, bet ja tu ļoti gribi, tu vari. Un tad viņš pa sopu solītim mazam kriksītim ņēma šīs zāles nost un pats ar savu gribas spēku atbrīvojās no viņām. Un tad viņš man teica tādus vārdus, mamma, es nekad mūžā vairs negribu neko tādu lietot, jo tā sajūta, ka tu sēdi uz antidepresantiem, tu vairs sevi nevadi, tevi vada kāds cits. Nu, lūk, ko es ar to gribēju pateikt, kad principā, cik es saprotu, kad pamatā mūsdienās vegetatīvo distoniju, visa šīs te, lielās blaknes un tas, kas parādās pie vegetatīvās distonijas, panikas lēkmes, ja, asinsspiediens svārstības, baiļu sajūtas, trauksmes, visu to medicīniski risina tikai ar zālēm, ar ķīmiskām zālēm, kas ir ļoti spēcīgas un principā nodara vēl lielāku kaitējumu mūsu organismam.
Bet ir arī cits ceļš, un šo ceļu es esmu sastapusi, un par šo ceļu mēs arī šodien varbūt vairāk runāsim. Un tas ir dabas ceļš, dabas vielas, kuras ir pirmais tās, kas var palīdzēt šai gadījumā. Un manā sarunā piedarās arī Juris ir Jēga, un es varbūt Jurim palūkšu pakomentēt, kas tad ir tie iemesli, kas veido šo te vegetatīvo distoniju, kāpēc viņa rodās. Jā. Juri? Jā, paldies, Vinita. Es pieminēšu skatījumu no nutricioloģijas puses, jā. Jo parielam nu, vegetatīvā distonijā var veidoties no asinsvadu problēmām un organismā toksikozes. Jo katram cilvēkam organisma toksikoze atspoguļojas dažādi, ja, un ja organisms jo piesāņots, ja asinsvadi jo piesāņoti biezas asinis, piemēram, ja, tad piemēram, tad un galvas smadzenes jo īpaši jūtīgas pret skābekļa trūkumu un uzturvielu trūkumu. Ja asinsvadi jo biezas, tad nu, attiecīgi samazinās Mikrocirkulācija, jā, tieši tā. Jā, un, un smadzeņu šūnas, neironi nesaņem skābekli un cieši skābekļa badu, uzturvielu badu un ilgstoši nepavēlti smadzenes, tas ir milzīga elektrostacija, ja, kurai vajag ļoti daudz enerģijas. Un ja šī enerģija netiek padota, ja barības vēls netiek padots, tad tur notiek ļoti daudz dažādu procesu. Juri, tu vēl kaut ko piebildīsi? Tā, es tā, pagaidām it kā nē. Pagaidām nē. Labi, iesim tālāk pie mūsu sarunas galvenās viešņas, pie kuras mēs šodien viesojamies, tā ir Kristīna Apaļā, kurā ir pazīstama šī te problēma vegetatīvā distonija. Un es zinu, ka Kristīne ar šo problēmu nav vienu gadu, nav divus gadus, tas ir viņas dzīvē ilgstoši. Un šobrīd ir, man gribas teikt, tā sācies jaunas dzīves periods Kristīnē, ka viņai ir radies risinājums šeit problēmai, un viņa ir šo risināšanas ceļu. Un es ļoti aicināšu tevi, Kristīnīt, šobrīd pastāstīt. Kā viss tev sākās ar šo te draudzeni vegetatīvo distoniju stāsts, kā viņš ilga un kā ir tagad? Padalies lūdzu ar mums. Sveiki, sveiki visiem. Man ir liels prieks būt kopā ar jums, ar Juri, ar tevi Vineta, ar cilvēkiem, no kuriem pārējie var ņemt piemēru un arī es var ņemt piemēru, jo mums katram apakšā ir savas dzīves stāsts, ar kuru mēs varam jau šobrīd dalīties un palīdzēt citiem. Nu, lūk. Man šķiet, ka vegetatīvai distonijai, nu, manuprāt, ir kā trīs šķautnes, un viņām visām būtu jāpievērš uzmanība, kurai vairāk, kurai mazāk. To jāskatās individuāli. Pirmā būtu mazliet ezotēriskā puse, lai saprastu, pieņemsim tas, kas bija manā gadījumā, ja tas ir sācies bērnībā, ir jāsaprot, kāpēc tas ir sācies. Otra tīri fizioloģiskā puse, par ko jau jūs stāstījāt, un kas man bija ļoti liels jaunums par neironiem, par to, ka ir šūnu bats, un arī tādēļ tev var rasties visas šīs panikas trauksmes un viss tas klāsts. Jā. Un tad ir tīri emocionālā puse, kas slēpjas dziļi tavā sirdī, tavās dzīlēs, tā teiksim. Vegetīvā distonija tāpat vien nerodās, man liekas, viņai ir tādi raisinošie faktori vai notikumi,
tas var būt kaut kāds stress, tīpaši hronisks stress var novest pie veģetīvās distonijas. Smaga slimība, ka cilvēks, ja, viņš, ja viņam pat no sākuma nav veģetīvās distonijas, viņš, ja viņš jūtās bezizlējā, viņš ar laiku var sākt justies nomākts. Nu, praktiski sevis nemīlēšana, pasaules nepieņemšana, izdegšana, ka cilvēks pārāk daudz uzņemās dzīvē, darbs, bērni un grib visu idealizēt. Mazliet arī tas bija manā gadījumā, man likās, ja nav perfekta, tad es vispār nedaru. Es ar to vēl joprojām mācos strādāt, tā teiksim, lai nav viss perfekta, jo tā ir grūti dzīvot, teiksim tā. Jā, Es domāju, ka tu piekritīsi, ka veģetatīvā distonija skar ļoti jūtīgus cilvēkus. Mm-hmm. Cilvēks, kas ļoti jūtīgi reaģē uz ārējo pasauli un kuriem šī te iekšējā pasaule ir ļoti trausla, ļoti smalka un jebkura ārējā iedarbībā viņa tiek uztvērtā nu, sāsinātā veidā, kā varbūt nu, tādiem biezādainākiem cilvēkiem. Jā, es pilnīgi piekrītu par to, ka veģetatīvā distonija ir bieži arī aktieriem, kuri ir mākslinieciskā tipa cilvēki, tā teiksim. Un ar to īstenībā tas arī ir jāpieņem. Tas arī ir jāpieņem, ka tu esi tās. Tu esi tas jūtīgais tips, un tev nav jābūt tam dzelžainajam, nezinu, nu, kādam citam cilvēkam, ko tu redzi savā dzīvē, vai tiekās, nu, kāpēc viņam ir tā, kāpēc man nav tā, un arī tā salīdzināšana, tā arī ir, es domāju, pilnīgi jāizslēdz, ja tu gribi atbrīvoties no veģetīvās distonijas, teiksim tā. Un ko es... Jā, ko es ieguvu šeit, ja līdz tam es gāju, līdz tam mēs nonāksim, kā es gāju, bet es, teiksim, tā samam tieši fiziskajam ķermenim nepievērsu tik ļoti lielu vērību, jo man likās, ka viss ir atrisināms, tā kā tu esi vainīgs pie tā, varbūt kāds notikums bērnībā, nu, tev viss ir jādara pašam, attīsties, dari kaut ko, bet rezultāte nebija tāda. Viņš bija, es tāpēc teicu, visas tās šķautnītes, ko es pieminēju, ir svarīgas, bet kaut kas nebija līdz galam. Likās, ka nu, kaut kas nav. Es taču visu daru. Visu es zināju, ka esmu visu iespējamo daru, lai sev palīdzētu. Nu, lūk, un tad, jo kas notiek, kad mēs stresojam ļoti spēcīgi, tad mūsu pH līmenis krītās, mēs saskāpstam, un no tā tiek... Notiek tā kā ķēdīte visiem orgāniem, jo pēc tam visas sistēmas sāk ciest, un tad tai veģetīvai distonijai pievienojās klāt vēl. Un ja tu jau esi 15 gadus pieņemsim ar to distoniju, tad pēc tam jau tev ir virkne ar citām hroniskām vai akūtām vienalga. Nu, visdrīdākais jau hroniskām kaitēm. Tā kā, jā, pati veģetīvā distonija nav. Viņi tevi nevar nogalināt, teiksim tā, bet tas patstāvīgais stress, kādā tu dzīvo, tas noved pie diezgan smagām diagnozēm. Arī manā gadījumā tā bija. Mm-hmm. Tā kā jā, visam pamatā ir ļoti, tas ir ļoti svarīgi uzturēt savu pH līmeni normā, teiksim tā. Tagad tu to māki, ja? Tagad es to māku, jā, un esmu sajūtusi atšķirību, kā bija un kā ir. Un ko var izdarīt, un kādas vispār ir sajūtas, ka tu viņu pacel, un to var ir katrs izbaudīt. Nu, lūk. Es varu pastāstīt lielos vilcienos par savu ceļu ar veģetīvo distoniju, kā jau minēju sākumā, mazliet ezotēriskā puse, bet tas, nu, tas nav visiem jādara, tas ir mana personīgā pieredze, tā kā es biju cilvēks, es gribēju sameklēt atbildi, kāpēc, un nu, ko es varētu darīt, un varbūt tur augšā zin labāk, teiksim tā. Un jā, tajā garīgajā ceļā, jo te sameklēju regresīvās terapijas iespēju, un tur arī aizveda mani uz manas mammas, teiksim tā, vēderu, kad es biju 7. Nu, man bija 7 mēneši mammas vēderā, un es kā bērns, kā, nu, nezinu, kā zīdainīs, vēl nedzimis bērniņš pārdzīvoju, jo mammas vēderā ļoti lielu satraukumu, un man gribējās teikt, mamīt, lūdzu, neraudi, mamīt, lūdzu, nesatraucies, jo nu, mēs zinām, ka viss, ja mamīt uztraucās, arī bērniņš vēderā uztraucās. Un tieši tas bija, laikam, tas pirmais mans izbīles,
Tālāk tas bija 5 gados, kad es pārdzīvoju tādu teiksim, tā stāvokli, kad es neko nevarēju izdarīt. Es gribēju palīdzēt, bet es neko nevarēju izdarīt. Un es no tās situācijas aizbēgu un noslēpos aiz mājas stūru un vienkārši sarāvos čokuriņā. Un tad es pirmo reizi sajūtu to šausmīgo sirds dauzīšanos un to vilni, kas tevi pārņem, tad, kad sākās panikas lēkme, tas ir kā vilnis, kas vienkārši tu nepaspēji atrapties, viņš jau visu tavu ķermeni ir pārņēmis un tu vairs sevi nekontrolē. Tad bija, es domāju, miers līdz 7. klasē, kad es nokļuvu slimnīcā ar plaušu karsoni. Un tas plaušu karsons, tā teiksim, ievilkās ar komplikācijām un es nogulēju 3 mēnešus slimnīcā. Bet tas laiks man bija ļoti smags un tad bija tas mirklis arī Ziemassvētki, jaunais gads iekrita un man bija kā bērnam ļoti smagi, es nezinu, es ļoti pārdzīvoju, ka es netiku mājās un es katru vakaru gāju stoli traudā slimnīcā, lai neviens cits mani neredz un es raudāju līdz vienu dienu sapratu, ka es vairs nevaru pārstāt raudāt, es visu laiku raudu un tajā mirklī ārsti, kad jau bija 3 mēneši un es šausmīgi biju nokritusies svarā pa tiem mēnešiem ārstēts ar jūsu meitu kaut kas nav kārtībā. Mēs uzskatām, ka viņai ir nervu problēmas un viņai ir jādodās pa taisno no mūsu slimnīcas uz Jelgavas slimnīcu. Bet vecāki teica, nē, viņa vienkārši grib mājās. Viņa vienkārši grib mājās, tas arī viss. Viņa nokļūs savā vidē un viss būs kārtībā. Bet, protams, jau tā dakteri zinošie izrakstīja teica, labi, uz Jelgavu nevedīsim jums meitu, bet izrakstīsim, protams, antidepresantus. Es no sākuma nesapratu, ko man dod katru rītu, bet tad man radās aizdomu, māma, kāpēc tu man katru rītu kaut ko dod? Es jau sāku iet uz skolu, un viņi saka, tas ir, lai tu mierīgāka būtu, un es sapratu, es kāds nervu zāles nedzeršu. Es vienkārši pēc kādām, es ilgi nedzeru, man liekas, kāds 3 nedēļas, un es vienkārši jau tad manī laikam iekšā bija tas spars. Nu, tā kā, kāpēc man jādzer kaut kas ir? Nu, es vienkārši nedzēru, teicu, viss. Nekas man nav vajadzīgs. Pēc tam pāris reizes, protams, atkārtojās tās neizskaidrojamās panikas, ko nesapratu neviens manā ģimenē. Es arī tiku dažkārt vestu uz slimnīcu pārbaudīt. Un, protams, pēc kādas 5. reizes man vairs nekur neveda. Un tā es ar to sadzīvoju. Un tā tas praktiski noplaka. Nu, noplaka līdz atkal citam posmam. Bet ko es gribēju pieminēt, man šķiet tieši, ka tas posms, ko es pavadīju slimnīcā ar kaudzi antibiotikām, ar to nervu saspīlējumu, tas viss, tā kā mēs runājam par to pH līmenis, pH līmenis bija jau nu, zem normas vienkārši. Un tas atstāja, es domāju, ļoti lielus iespaidus uz manu tālāko veselību, teiksim tā. Kristīne, gribēju uzprosīt, cik ilgi antidepresantus tu dzēji? 7. klasē? Nē, vispār. Vispār? Nu jā, es tūlīt nonākšu. Un tad bija tas nākamais posms, kad bija man 21 gads, līdz 21 gadam, tā kā dzīvoju, priecājos un teiksim tā, viss bija samazinājies. 21 gadu vecumā vajadzēja izšķirties par atkal lielu soli savā dzīvē, palikt Latvijā vai pārcelties uz Angliju. Un, ja man sākumā likās, viss ir kārtībā, viss ir ok, tad viss nebija ok. Tas bija atkal ļoti liels pārdzīvojums. Un tad arī sākās tas, no 21 gada, var teikt, nav bijis tāds posms dzīvē, kad man nav bijis veģetatīvā distonija. Nu, var teikt, līdz šim pēdējiem gadam vai pēdējiem diviem, teiksim tā. Es atceros ļoti spēcīgi pirmo sajūtu, kad es pamodos naktī. Kad atkal bija tie pirmie signāli, un es to atveru acis un jūties kā tāds zombijs. Tu nesaprot, kāpēc tu esi piecēlies. Es domāju, ļoti daudziem ir tā sajūta. Kaut kas šausmīgs notiks. Kā kaut kāda traģēdija tuvojās, un tev jau tā kā ķermenis, es nezinu, viņš jau signalizē ar mani nav labi, bet tu viņus noliec malā, nu nekās aizmiedz atkal, pēc tam atkal mosties kādu nakti, līdz, protams, vienu dienu es sapratu to, ka manī ir tā nemitīgā trauksme,
es skatos spogulī un es vairs neredzu sevi. Es domāju, kas man skatās pretī, tā kā tāda migla jau priekšā bija. Mm-hmm. Un, nu jā, tad es sapratu, ka kaut kas galīgi nav labi, un tā sākās tas ceļš pie ārstiem, ātrās palīdzības, arī, kad jau ātrā palīdzība bija jau saukta piekto reizi atkal, un tad tu saproti, ka kaut kas droši vien nav. Nu, ja ārsti tevi visi ir pārbaudījuši un saka, tu esi vesela un brauc mājās, ja tevi ir ļoti slikti. Un tad, protams, tiku līdz ārstam, kas man izrakstīja trankvilizātorus, teica, kaut gan arī viņš šeit šitas būs sirsniņai, jo es šausmīgi negribēju kaut ko dzert, un es līdz pēdējiem negribēju ticēt, man nav nervu kaitas, man noteikti ir slims sirds. Mm-hmm. Bet tas ārsts izdarīja diezgan gudri, un viņš teica, un tā bija Anglija, es tos medikamentus nezināju, un arī valodu varbūt tajā pašā sākumā tik perfekta nezināju, un ārsts man teica, padzer šitas būs sirsniņai. 7 dienas, bet vairāk tu nedrīkst dzert, nāc atpakaļ. Es tās 7 dienas dzeru zālītes sirsniņai. Esmu super mierīga, tādā kā eiforijas stāvoklī. Pēc tam, protams, pēc laiks uzzināju, ka tie bija trankvilizātori, ko es 3 dienā dzēru. Un, protams, ka es biju mierīga. Pēc tam, pēc trankvilizatoriem, jā, viņš man izrakstīja antidepresantus, jo, nu, Man arī bija tāda jau bezizējas stāvoklis, tāpēc, ka tā, es zinu arī atšķirības tam nomāktu garu stāvoklu un jau depresiju. To laiku man bija depresija, un es vispār nevarēju bez asarām sākt nevienu teikumu. Es vienkārši visu laiku raudāju. Nu jā, un antidepresants lietoja 2 gadus. No depresijas, protams, izvilka, bet visi simptomi tāpat bija palikuši. Teiksim tā, man negribējās vairs izskriet mašīnai priekšā, jo mani bija tāds stāt, tu tā kā mākoni iztaigā, liekas. Uh-huh. Nu, es iziešu mašīnai priekšā, nekas jau nenotiks. Nu, jā, un antidepresanti no tā izvilka, bet visi tie blakus efekti, kas man bija no antidepresantiem, man viņi vienkārši vienu dienu atmika. Un es domāju, visi viņi ir vienkārši jāmet nost. Un tie, kas saka, ka no antidepresantiem nerodās pieradums, kā tagad daudziem patīk teikt, arī kurā mirklī atmest, nu nav tā. Tas ceļš tāpat ir grūts, un tik kā arī tavam dēlam bija, tas, ka tev pataisim tādu nejūtīgu, tu pat nevari, pat tad, kad tu gribi raudāt, tu nevari paraudāt, un tu atkal īstenībā nevaldi pār sevi. Tas neesi tu. Arī tad nebija tu. Jā, bet arī ar depresantiem neesi tu. Tālāk. Bet man pietika spēks atmest. Pa vienam arī bija lietotas miega zāles, jo mans miegs bija katastrofāls. Es vairāk negulēju nekā gulēju, tā teiksim. Jā, vienkār bija slikti. Bet arī miega zāles nav risinājums, jo tad tavs ķermenis aizmieg, bet tavs aktīvais prāts jau neaizmieg. Un tad tu paliec tādā pusdomodas stāvoklī. Nu, lūk. Nu jā, un tad es lietotu tos antidepresantus, es viņus atmetu un centos tos gadus dzīvot tā kā bez nekā. Bet no ķermenim, teiksim, tā labāk viņam nepalika. Palika ļoti smagi. Atkal vienu mirkli pirms 3 gadiem atgriezos Latvijā. Un pirms tiem 3 gadiem laikam bija viena no maniem zemākajiem punktiem manā dzīvē, kad ar manu psihi bija tik slikti. Es pat, nu, to vispār nevar pat vārdos izskaidrot, ka tu naktī celies ar sajūtu, nevari vairs aizmirt, tu nevari vispār, tu vienkārši vairs nevaldi pār sevi. Un tu ej pie savu tuvākā cilvēku un lūdzu viņam palīdzību, tu zini, viņš tevi nesaprot, jo neviens nevar saprast, kas tev sāp, un tu nevar pateikt, kas tev sāp, jo tas ir tīri ar nu, psihi saistīts. Un tad es domāju, jāatgriežās ir Latvijā izdarīt tādām jāvinetiņ. Es saku, bet tad toreiz tu nekādas zāles vairāk nelietoji, ja? Pēc tam nē. Es, jā. Protams, pa tiem gadiem līdz, kamēr bija Anglija, nezinu, tie bija 20, kaut kādi atkal 4-5 gadi laikam, izmēģināju visas nomierinošās, kas ir pieejamas, homeopātiskās, visu, ko piedāvā. Protams, es arī sāku skriet, domāju, beidz, Kristīna, nu kā sāka, nu tu saņemies, kas tev ir? Nu, bieži no cilvēkiem bija tā. Jā, tu sāc kaut ko darīt un viss būs kārtībā. Nu, skriešana nepalīdzēja. Nekas nepalīdzēja, teiksim tā. Un atbraucot uz Latviju, teiksim tā, tai atkal ir tā emocionālā puse, stāvoklis uzlabojās pats no sevis pa kādiem 20%. Jo te arī iet runa, ja tu neesi savā
nu, neesi īstajā vietā, tad tas arī tev radīs diskomfortu un arī trauksmi tā vieta vai tā valsts, kur tu esi, vai tu nedari to, ko tev vajag darīt, teiksim tā. Un tad sākās mans garīgais ceļš, kad es domāju, es izārstēšu sevi pati ar enerģiju, ar sevi sakārtošanu un ar dzīvesveidu pilnīgu maiņu, atteikšanos no kaitīgiem ieradumiem, kas man bija alkohols. Es domāju, daži cilvēki, kas zina, kas ir distonija, varbūt viņiem ir noslēdz arī meklēt palīdzību tā alkohola. Mm-hmm. Alkohols arī īslaicīgi var palīdzēt, bet viņš no, nu, arī viņš atstāja ļoti smagas sekas, teiksim tā, uz manu organismu. Bet ne par to šodien stāsts. Bet garīgais ceļš ir labi, un es domāju, tev ir kaut kas jādara, tu nevari gaidīt brīnumu no tā kā arī no ārpasaules, vai es tagad iedzeršu. Viņš ir burvi ūdentiņš, bet ne tik tālu burvi ūdentiņš, lai tev pilnībā aizērstātu, jo kamēr tu nesāksi mainīt uztveri pret dzīvi, pret sevi, diez vai arī nu, ūdens kaut ko izmainīs, teiksim tā. Bet tas ir svarīgi, viss ir svarīgi. Ūdens var mainīt, jā, jo ūdens vismaz tev palīdz tajā ceļā. Palīdz. Jo šī te depresijas stāvokļa, tā ir liela, ļoti organismu saskāpšana. Un ja tu esi visu laiku tajā skābajā vidē pats sevi iekšā, un nekas viņā nemainās, tad arī tev grūti no tās vidas ir tā kā, nu, izmainīties, bet ja tu dzer vismaz to sārmaino ūdeni, tev ir jau vieglāk tās iet pretīm tām izmaiņām. Mm-hmm. Nu, tādēļ arī es saku, ir svarīgi, un tā, kā es teicu, tās trīs šķautnes, un tā pēdējā tieši tas fiziskais ķermenis, mūsu šūnas un mūsu neironi, tas man bija izpalicis. Neviens arī nestāstīja par to, neviens neteica, tev ir jābaro neironi, tev ir jābaro šūnas, tev ir jādzer kvalitatīvs pareizs ūdens. Neviens par to nerunāja, tāpēc arī es neaizdomājos. Bet kad tu meklē informāciju, tu agribai vēlu līdz tam ūdenim, tomēr tiec. Nu, lūk, un izmaiņas kādas ir sākot lietot tieši, jo tie ir kā mazie palīgi, kā teica, tas var palīdzēt, tas varbūt neatrisin pilnīgi, nenoņem tev visu. Nost, ja tevi iekšā ir dusmas pret sevi, tu sevi nemīli, pasauli nepieņem, visur saskati negatīvo, nu, tur ir jāstrādā ne tikai ar dabu, bet ar sevi arī. Nu, lūk, jā, un sākot dzert kaut vai tikai ūdentiņu, sevi sākt sārmināt, arī tu kļūsti mierīgāks, un tagad man ir formula, kas man stāv šeit uz galda, kas man ir, teiksim tā, glābiņš, kad vajag dienās, kad vajag, nezinu. Nu, tas, protams, tā ir man ikdiena šobrīd vēl, bet ja vajag ātri nomierināties, tad daba ir par tevi parūpējusies, tev nav jāķerās pie tranquilizatoriem vai antidepresantiem, teiksim tā. Cik sen tu šobrīd esi ar Koraļa kluba produktiem? Cik tu ilgi viņus tagad lieto? Nu, būs 7. mēnesis, teiksim. 7. mēnesis. Mm-hmm. Es atceros, kad viss sākās ar ūdeni. Kad tu rakstīji vai zvanīji, mums pirmais bija, tu teici, ka tu gribi to dzīvo ūdeni. Nu, jā. Jā. Bet, protams, ka ūdens, tas ir pirmais solis, bet vispārējais tās ir tās saucamās zināšanas, tā izpratne, kas ir jāiegūst, lai saprastu, ka visa pamatā ir jātīra organismas ūdens, spēj izdarīt lielu darbu, bet tas toksiskais piesārņojums, kas ir saveidojies nevienā dienā, ja, viņš ir jādabū ārā. Un to var izdarīt tikai pirmām kārtām skalojot ārā un plus ņemot tā kā šīs te dabas vielas. Mm-hmm. Un arī šobrīd es zinu, ka tu arī šo ceļu eji, tīri savu organismu, tīri savus asinsvadus, jā.
tīra savu aknu, mieres, nu, principā visu organismu kopumā. Un ne tikai tu viena, arī tava ģimene ir pieslēgusies, cik es zinu. Jā, ir un tas gan, arī priecē. Jā. Pamazām visi, nu, kā jau teicu, cilvēki ir skeptiski, arī es sākumā biju skeptiska. Un vispār es neatnācu ar vēlmi to izārstēt tur veģetīvo distoni, jo ar to garīgo ceļu tomēr, nu, kādi procenti iet nost, tu kļūsti mierīgāks. Bet tāpat tās, nu, līdz galam kaut kas nebija, kā jau es teicu. Bet arī es biju ļoti skeptiska un nācu šeit ar citām kaitēm, teiksim, kas bija sakrājušās to gadu laikā. Un tā distonija, es vienkārši pamanīju, ka viņa ir vēl vairāk, nu, viņa ir samazināta līdz minimumam praktiski, kad tev jāsaka, kad tev reiz, nu, kad pēdējo reizi bija panikas lēkme, varbūt vai vakar bija māsa. Tur jau tā lieta es neatceros. Tu neatceries. Jā, jo tagad ir tīrs satraukums. Mm-hmm. Nu, kā visiem, jā, kas nepārvēršās tādā, ka tev ir, nezinu, jāsauc ātrā palīdzība, un tev ir tā sajūta, ka tu mirsti. Tādas sajūtas vairāk nav. Ir tikai tīrs cilvēcisks satraukums, un, protams, kā jau mēs teicām, ir jūtīgāki cilvēki un nav tik jūtīgāki cilvēki. Un es esmu jūtīgais cilvēks, es to esmu pieņēmis, un es varbūt zinu, cik tālu es varu iet, ko es varu vairāk darīt, ko nedarīt, un kur man ir jāpiebremzē, lai es neraisinātu sevī tās veģetīvās distonijas izpausmes, teiksim tā. Lai tu pār viņām valdītu, man gribas teikt tā, jo šīta panika ir pārņēmusi tevi, tu pār viņu vairs nevaldi. Mm-hmm. Ja? Tu nevaldi par savu ķermeni, par to, kas ar tevi notiek. Un šeit ir tas, ka mēs atgriežamies atpakaļ pie sevis. Un ja mēs jūtam to satraukumu, mēs viņu vadām, mēs neļaujam viņam pārņemt vadību pār sevi. Ja? Un te ir fantastiski tas, ka tās dabas vielas palīdz tev visā. Tu vari minēt, kas tev palīdz, varbūt uz tā plauktiņa, kas tev uz tā? Varu gan, jā. Grifonija, jā, mēs arī pieskarāmies miega tēmai, tad grifonija būs tas produkts, kas man beidzot ļāva gulēt nesaraustīti un vispār gulēt. Un es taisīju, es eksperimentēju un taisīju pauzes ar grifoniju nelietoju, un tad lietoju, un tad skatījos, ka tieši tad, kad es viņu nelietoju, atkal mans miegs kļuva, nu, saraustītāks. Mm-hmm. Es, nu, neizgulējos, tā kā grifonija ir mieram un miegam, kaut gan Jā. Es arī ilgi pretojos. Vineta man teica, nu, tev vajag no to nervu sistēmu, ir kaut kā jānomierina, bet tā kā es jau biju tik daudz izmēģinājusi, un es teicu, es negribu vairs par to dārzeni būt, es negribu, lai kaut kas valda manas emocijas, bet es uzticējos un pamēģināju, man bija bail, bet viss izrādījās labāk nekā varēja būt. Jā, jā, jo tā nav ķīmija, tā ir dabiska. Grifoni ir augs, jā, mm-hmm. Viņš nenomāc ne psihi, neko, viņš vienkārši kortizolu pārvērst serotadīnā. Mm-hmm. Jā, tāpēc arī labāk tu guli, jo tu pa dienu esi mierīgāks. Un serotonīns pārvēršās melatonīnā vakarā, un viss ir kārtībā, un to varēja jūs. Tad ir mindsets, ko es pieliku klāt neuzreiz, pēc kādiem 3, man liekas, mēnešiem, un arī no sākuma likās, nu, neko nejūtu, un atkal un tieši tādajās pauzēs, ka tu viņu nelieto, tu jūti atšķirību. Viņš dod prāta skaidrību, un tev ir vēlme, tā kā tāda motivācija darīt, arī enerģiju dod mindsets. Mm-hmm. Tas ir kā, man liekas, dabīgais enerģijas dzēriens, ja kāds grib. Ja kādam rokas niedzās pēc enerģijas dzēriena, tad iedzeriet 3 mindsets, arī aizmigt nevarēsiet. Tur ir iekšā tā gota kola un ginkga biloba, kas nodrošina smadzenēm šo te asins apgādi, šo mikrocirkulāciju. Jā. Mm-hmm. Un dēļ tā arī ir tas, kad smadzenes pieslēdzās un rodās tā motivācija, ko tu mini, jā. Jā, tieši tā. Saņemšanās. Enerģētiskais centrs. Jā, protams, ūdens. Ūdens ir pat, ja man pat nebūtu mindsets un grifoni, es zinu, kad arī ar tīru ūdentiņu, viņš ir jāuztais varbūt koncentrētāks. Silts ūdentiņš ir burvīgs ar vēl vienu produktu H500. Mm-hmm. H500 varbūt nav tāds
ko parasti ieteiktu šādās pie veģetīvām distonijām, bet es esmu atklājusi, tā kā viņš ir arī ļoti spēcīgs sārminātājs stresa, tajā, kad ir, kad tu esi satraucies, viņš dod to mieru, jo tavs ķermenis automātiski līdz ko vien pH līmenis ir normas tajā līmenī, tie, kur jābūt visu, tu jau paliec mierīgs un tev visnībā nevajag ne grifoniju, ne mainzēt. Tie ir tā kā ilgstošākie produkti, bet ātri var nomierināties arī ar parastu ūdeni. Un ja H500 pieliek klāt, tad vispār burvīgi. Tieši tā. Es gribēju minēt par H500, nu tas ir antioksidants. Ja, kā mēs zinām, visi antioksidanti cīnās mums ar brīviem radikāļiem, ja? Un H500 ir tas, kas, piemēram, ja ir tas stress, tad rodās ļoti daudz to brīvo radikāļu, jā. Un tad šis te brīnuma līdzeklis H500 pilnībā to stāvokli maina, jo viņš šo te cīņā ar tiem anti brīviem radikāļiem pats nepāvēršās par brīvo radikālu, jā, kā tas ir ar citiem antioksidantiem. Tā kā H500, to var jūs, jā. To var sajust. Ļoti ātri var sajust. Un es arī pieminēšu to, ka stresu, kas arī ikvienam cilvēkam nu, svarīgi tikt vaļā no stresa, arī pie veģetatīvas distonijas, kad ūdens H500 arī ļoti labi vadā stresu, ja sateica koncentrētu siltu ūdeni, ja tas arī... visu smuki izvadā. Jā, visu kompā. Tieši tā. Arī. Nu jā, Kristīni, tā kā tev šobrīd ir burju atslēdziņa, instruments, ko lietot ikdienā. Ar kuru es noteikti gribu dalīties arī ar citiem, ar šo atslēdziņu, kad, jo es zinu, cik smagi var būt, tad, kad tev ir sajūta, nu, esi tu, trauksme, panika, negulēšana un viss. Un man ir bijis tāds posms dzīvē, arī tad, kad atgriezos Latvijā, jau bija meitiņa gadu veca, un es kaut kādas divas nedēļas no vietas, nu, vakarā es biju tik izmisusi, es skatījos telefonā uz psihiatrisko kliniku un telefonu numuru un domāju, varbūt nezvanīt, varbūt vienkārši ar kājām piecelties, attaisīt durvis un pamest visu, aiziet, jo es jo tev ir tik slikti jau, ka tu, nu, ka tu netici vairs nekam, jo antidepresanti tas tevi neiedarbojās. Es viņus kaut kad Latvijā mēģināju atsākt lietot bezizdaļā, bet viņus man pilnīgi nepieņēma. Organisms bija šausmīgi smagi, tā teiksim, atkal tie blakus efekti. Un es viņus ilgāk par 5 dienām mums nepalietu un sapratu, nē, Kristiņa, izbeidz, tas nav tavs. Nu, lūk, un tajā mirklī, kad es skatījos ceļu uz... uz psihiatrisko klīniku, tad, kādēļ meitiņai bija gads, es no rīta piecēlos, ieskatījos viņai acīs, un tas bija tas mirklis, kad meitiņa man izglāva. Tieši viens acu skatiens, jo man bija vienalga, ko domās mans tuvais cilvēks, mans vīrietis, kas man ir blākus, māma, tēs, man bija vienalga, bet tas meitiņas skatiens man izglāba, un tas ir ļoti... Bet saku, nu, ir arī emocionālā puse, ir mirkļi. Protams, ja es būtu visu šo zinājusi, iespējams, man nebūtu tik grūti. Bet toreiz bija tā, kā bija. Tāpēc jāpaldies manam eņģelītim mazajam. Jā, tas ir labi, kad ir šie te brīži, kad mēs apzināmies, kad mums ir dota milzīga dāvana mūsu dzīvība. Jā. Un mēs nedrīkstam ar viņu tāpat spēlēties. Es ļoti labi zinu, par ko tu tikko teici. Arī man tāds brīdis bija, kad man arī dzīvē bija ļoti, ļoti slikti. Tas bija, nu jau jāsaka, kad uz 16 gadus atpakaļ. Man arī mēģināja uzsēdēt uz antidepresantiem. Es atteicos, jo es viņus pamēģinās redzēju, kas notika ar manu psihi. Un es gāju arī šo te spītīgo ceļu, kad es tikšu pat ar sevi galā. Un es tam ceļam izgāju cauri, un paldies Dievam, šobrīd manā dzīvē ir ienākuši koraļi, jo arī es esmu ļoti jūtīgs cilvēks, un es zinu, kā tieši koraļu kluba produkti palīdz šo te jūtīgo pasauli uzturēt mierā, harmonijā, un tu spēji citām acīm skatīties uz pasauli,
it sevišķi, ja šie te produkti ikdienā ir blakus, ja, jo tu to grifoniju var somiņā kaut vai nesāt līdz, kā 500 turēt pie sāniem, pielikt pie ūdens un dzert, ja, jo jebkurš stresa ir pirmais signāls, kad ir jāpaņem un jāpadzerās koralmainu ūdens, ja, jo tad mirklī tas ir pirmais palīgs, it sevišķi, viņš ir silts, ļoti labi uzreiz nonākot šūnās, uzreiz mēs jūtam, ka tas stress kā nāca, viņš tā pakāpeniski arī aiziet. Tā kā man gribās teikt tā, ka es esmu laimīga, ka es esmu Koraļu klubā šobrīd kopā ar šiem te produktiem, ka mēs spējam principā ļoti daudziem cilvēkiem palīdzēt. Un es priecājos, ka esmu satikusi arī tevi, Kristīnīti. Un kad ar tevi ir izdevies mainīt skatu uz dzīvi, mainīt savu dzīvi, es gribu teikt tā, jo arī tavā dzīvē šobrīd ir ļoti daudz instrumentu, šī te atslēdziņa, jā, un es zinu, kad arī tu ar šo te savu stāstu, ar šo te savu pieredzi, kam tu esi izgājusi cauri, vari sniegt informāciju, vari palīdzēt daudziem, kuri varbūt šobrīd ir uz šī te grūtā ceļa un vēl nezin kā, nu ko darīt tagad šādā situācijā. Jā, es ar prieku, tāpēc jau es šeit esmu, lai, jo man ir vēlama palīdzēt. Un tad, kad tu pats zini, cik tev ir grūti un kad reti, kurš tev var saprast, tad gribas tieši sniegt atbalstu tiem cilvēkiem, kam ir tā sajūta, man neviens nevar palīdzēt. Es esmu viens pats ar sevi un ar tām visām sliktajām domām, jo tās domas ir graujošas, kad ir patstāvīga trauksme un Nu, trakas tādas domas, teiksim tā. Bet lūk ir mūsu draugi, mani mazie draugi, kas mani atbalsta šodien, un mums visiem tomēr ir jāvēršās vairāk pie dabas. Dabas spēja sniegt mums milzīgu atvieglojumu, kaut vai būt pie dabas. Un šeit, šajās mazajās burciņās arī ir daba. Un to var just, to var vienkārši sajust. Jā, varbūt īsi, tu man pastāsti vēl tādu momentu, es zinu, kad tava meitiņa arī lietā Koraļu kluba produktus. Kas viņai ir, kas viņai mainījies šobrīd? Cik viņai ir gadu vispār? Pastāsti. Jā, mans mazais eņģelīts ir 5 gadus vecs. Līdz tam mana meitiņa arī nebija, teiksim tā, veikusi antiparazitāro kursu. Jo arī par to neviens tā īsti nerunāja, mums mājās nebija dzīvnieku un kaut kāds nebija aktuāli. Un Koraļi arī man sniedza, tā kā atvēra acis plaši vaļā uz to, ka bērnam tas ir ļoti nepieciešams. Ja pirms tā meitiņa slimoja, viņai bija hronisks aizsmakums, viņai bija angīna, vidusauss, ārējie iekaisumi. Nu, katru gadu mēs var teikt, ar kaut kam gājām cauri, ar kaudzi antibiotikām, ko jau mūsu ārsti māk tādās situācijās ieteikt. Un jā, un izejot šo kursu, viss izmainījās vienkārši, bērns kļuva savādāks. Arī, pieņemsim, ja tu redzi, kad bērniņš ir pamosts, ir 11 pulkstenis, un tu redzi, bērns jau ir noguris, no kā viņš var nogurt, ja viņš ir labi izgulējies, ja viņam ir zili riņķīši, vēdera kaut kādas problēmas, nu, kas arī bija manas meitiņas gadījumā, tad pēc tā visa, un arī, protams, dzīves ūdentiņš, jā. Un tad pēc tā visa, lūk, ir brīnums, meitiņa ir 6 mēneši bērndārzā, un viņa neslimo. Vēl aizvakar bija bērndārzā no 18 bērniem tikai 7, Jā. Un tā ir skaitā mana meitiņa, kurai nereizi nav bijis vajadzīga ārsta zīme. Tas ir superīgi. Jā. Tieši tā. Un it sevišķi tagad, kad ir ziemas periods, jā, kad, nu, kad bērni neslimo. Tā ir vasara. Jā. Visā pārējā periodā mazi bērni, viņiem vienmēr ir klepi, puņķi, iesnas. Un, jā. Un tas ir fantastiski, jā, ka mazais šobrīd var būt uz strīpas, jā, būt vesels, mammai nav kreņķi līdz ar to. Jā, meitiņa bija arī iemeslis, kādēļ mans lielākais, arī viens no lielākajiem skeptiķiem noticēja mans draugs. Un tieši meitiņa bija tas, ka viņš tās kur to bērnu dara.
ko tur viņi dara, kāpēc viņi neslimo? Vai ne? Jā, tā kā tā, man tas arī lika aizdomāties. Jā. Tā tā. Un tagad jau pats ir izbaudījis ūdens burvību, teiksim tā. Jā, jo, nu, jo līdz tā ir, jo līdz... jo veselības koncepcija katram cilvēkam nu, jāizprot un katram tas laika posms ir savādāks, lai, lai nonāktu līdz tai izpratnē jā, un saprastu visu kopumā. Tas ir, var teikt, var salīdzināt ar to pašu ezotēriku, ja? To pašu. Viss savā stāvā ir saistīts. Saistīts, jā. Tieši nekas tā. Nav atdalīts savā stāvā. Tieši tā. Tā ir. Tā kā mums ir fiziskais ķermenis, mums ir visi pārējie enerģētiskie ķermeņi. Un tas viss esam mēs. Nu, ko? Man bija liels prieks. Es domāju, Jurim tieši tāpat. Šodien pie tevis viesoties, dzirdēt tavu stāstu, pavēstīt citiem cilvēkiem par to, ka vegetatīvā distonija nav spriedums un ka tā nav nolēmtība, ka tā ir risinājums. Un risinājums ir pavisam vienkārši. Vajag tikai uzticēties dabai, uzticēties dzīvam ūdenim, un viņa pati visu izdarīs. Iet šo te veselības koncepciju seļu, jā? Un viss sāks kārtoties, un dzīve sāks krāsoties citās krāsās, jā, un sāks rasties dzīves prieks, un gribēsies dzīvot uz pilnu klapi. Tā kā paldies tev, mīļā, par šo sarunu, paldies, ka tu uzdrīkstējies. Jā, es zinu, cik ļoti jūtīgiem cilvēkiem ir grūti iziet publiskajā telpā un runāt par sevi, par savām problēmām, kas ir bijušas, bet es zinu, ka noteikti šis tavs stāsts dos cerības kādam citam cilvēkam, kuram varbūt tas ir ļoti svarīgi šo te dzirdēt. Tā kā paldies tev! Paldies, jā, paldies. Jurim! Jā, paldies, Kristīne! Jā, vēlreiz! Un ja kādam ir kādi jautājumi, ja kāds ir kādā situācijā, kas saistās ar vegetatīvo distoniju, tad lūdzu meklējiet Kristīni, rakstiet viņai. Viņa noteikti jums palīdzēs. Un, noteikti. Noteikti, jā. Noteikti. Redziet, dzirdēt, viņa saka noteikti, jā, un viņa zinās, kā jums sastādīt programmu, lai jūs varētu ātrāk, pēc iespējas ātrāk būt atkal dzīvespriecīgs cilvēks. Jo var sniegt arī ne tikai teiksim, tā, ieteikumus no nutricioloģijas, bet arī tieši emocionālo atbalstu, jo tu saproti un zini, kā tas otrs cilvēks jūtās. Es domāju, tas arī tas ir 50-50, jo tu nemācēsi cilvēkam to informāciju aiznest līdz viņam, nu, viņu sajūtot, tad viņš teiks, tas ir, nezinu. Pupu mīzes, ko tas man te stāsti. Tā ir teorija, vai ne? Tā ir teorija, jā. Tā kā vegetatīvā distonija nav spriedums, viņa nav neizārstējama slimība, un viņu var izārstēt. Tieši paldies, tā. Paldies jums, paldies, ka jūs man uzaicinājāt. Jūs esat ļoti forši cilvēki, un man ir prieks ar jums kopā būt. Paldies, Kristīni. Paldies, Kristīni. Paldies visiem, kas skatījās mūs. Līdz citai reizei. Atā. Atā.